Daba pagaidām ar sauli un siltumu nelutina, tāpēc var doties baudīt kultūras un sporta pasākumus Daugavpilī. 7. jūlijā 16. Rotko mākslas centrā. Jaunās vasaras izstāžu sezonas atklāšana. 6 jaunas izstādes atklāšanas dienā var apmeklēt bez maksas. 7. jūlijā 18. Dubrovina parkā Baltkrievu svētki Kupale. Piedalīsies kolektīvi no Latvijas un Baltkrievijas. Māla mākslas centrā studijas Latgale keramikas izstāde novatpētniecības un mākslas muzejā bez pastāvīgajām ekspozīcijām skatāmas Leonīda Baulina fotogrāfija izstāde un izšūmu izstāde. 7., 8., 9. jūlijā jaunajā forštatē 11. orientēšanās sacensības, bet 9. jūlijā 14. Latvijas jaunatnes čempionāts futbolā stadionā Celtnieks. Vairāk informācijas daugavpils.lv.